Re, viss ēters ir te! Turpinājumā par lielo kormūziku mazajiem klausītājiem, lai gan droši vien jebkuram, jo var bez vecuma cenze un arī bez auditorijas segmentēšanas mūzika visu sasniegt. Valsts akadēmiskais koris Latvija un tā mākslinieciskais vadītājs un galvenais diriģents Māris Sirmais, kora 80. jubilejas sezonā saviem jaunākajiem klausītājiem ir sagatavojis pavasarīgu un skanīgu pārsteigumu. Komponistes Laura Jakobsonas, dzejnieka Marta Pujāta un libreta autora Mārtiņa Meijera, kora kamero par bērniem Einuei. Stāstu par pilsētas puiku, kurš izdzīvo plašu emociju gammu, uzbūrs Valsts akadēmiskais koris Latvija un mazie solisti tikai a kapella dziedājumā. Kamero par bērniem Einuei pirmizrāde piedzīvos parīt 24. martā Zirgu ielas koncertzālē. Un pastāstīs Ilze Strenga. Ar mūziku piepildīta tīra un skanīga ir kāda Valsts akadēmiskā kora Latvija, izdziedotā melodija no komponistes Lauras Jakobsonas kameroperas bērniem – Ei, nu ei! Kuris 80. Dzimšanas dienas gadā piepildu vienu no mākslinieciskā vadītāja Māra Sirmā radošajiem sapņiem. Nepār sarežģīt tādu muziku arī teiksim, bērniem, kas viņiem ir uztveram, kas viņiem ir saprotam. Varbūt arī kaut kādā mērā pielīpoši, lai viņi, tas mērķis ir tāds, lai viņi teiksim, arī varbūt noklausoties šo izrādi, viņam kaut kas no tām tēmām paliek atmiņā, ka viņam būs līdz tas, tie dzejolīši programmiņā, ka viņš varēs dungāt mājās ejot kādu no tiem dzejoļiem jau līdz. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai piemēram akadēmiskās muzikas cilvēki, kas patiešām darbojas šajā jomā un viņiem, nu viņi nav, teiksim, bijuši tik ļoti apdraudēti ar šādu svētku trūkumu, kad viņi tomēr arī ievelk tos bērnus, teiksim, vispār šajā pasaulē un viņiem kā pietuvojās un viņi ļauj sev pietuvoties un kad notiek šī apusējā satuvināšanās. Paši koristi un solisti ne tikai ar balsi, bet arī ar kustībām, tikai a kapela dziedājumā uzbur mazā puikas piedzīvojumus. Stāstu libretā no Marta Pujāta dzejas izveidojas Mātiņš Meijers. Kameropera ir kā spēle, kur katrai detaļai ir nozīme. Scenogrāfiju un režiju veido Reina Suhānovs, kustības Elīna Gedīja. Es esmu absolūti laimīga. Bija daudz viņus redzējis jā tādā akadēmiskākā izpildījumā. Un līdz ar to tas bija vēl jau vairāk patīkami, cik viņi bija atvērti. Līdzdarbot griboši. Daudzīgi. Jā, jautri. Tā iecerē bija uzbūvēt it kā no formas tad skata ļoti vieglu, gaišu gabalu, kas man liekas šobrīd arī visā pasaules situācijā ir neprātīgi svarīgi bērniem un ģimenēm iedot vienu stundu kaut kādā ļoti gaišā, stabilā, apcerīgā vidē. Kuris skat kā orķestris, veido dažādas ainavas, jūru, mēžu, žogu, lauku ceļu tikai ar savām balsīm. Tam palīdz tērpu mākslinieces Kristīnas Pasternakas kostīme. Bet kameroperas Einuei varonis ir puika, katrā izrādē cits solists. Aleksandrs Meri, Lukas Oleks, filmēšanas brīdī iedziedāja Renats Blumentāls. Vairāk ir tas, ka ir iztēle un rotaļāšanās un spēlēšanās. Un arī mēs esam kori ļoti rosināšu uz spēlēšanos. Un tieši tāpat kā dzeja ir asociatīva, tāpat arī tā spēle ir mēģināt būvēt tiešām kā tā tēlaina spēle. Valsts akadēmiskā kora Latvijas kameroperas bērniem Einuei pirmizrāde 24. martā Zirgu ielas koncertzālē. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.